Nē, manis nav, es esmu izdomāts no paša sākuma līdz galam. Un ticiet man, būs mierīgāks jums prāts uz veselību iedzerot pa palam. Nē, manis nav, es esmu izsviedrēts no zemes dvēseles, kā rasa. Es lūdzu jūs, viņš tiešām izdomāts. Tā atbildie par mani, ja kāds prasa. Varbūt kādreiz, varbūt kaut kad mēs tiksimies, mēs tiksimies kaut kur pie piramīdām un ļausim smagumā no sirds, tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Nē, manis nav, ir tikai dīvains stāsts par citu zīlādē bez klusē. Jā, tas nu gan jau atkal zvaigzne šķīs, kā asaras uz visām debes pusē. Varbūt kādreiz, varbūt kaut kad mēs tiksimies, mēs tiksimies kaut kur pie piramīdā un ļausim smagumam no sirds, tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Nē, manis nav, es esmu izrunāts no mutes mutē, tā kā mana ir tiesa gan bija iesākumā vārds, bet beigās tikai dziļā klusēšana. Varbūt kādreiz, varbūt kaut kad mēs tiksimies, mēs tiksimies kaut kur pie piramīdā un ļausim smagumam no sirds, tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Varbūt kādreiz, varbūt kaut kad mēs tiksimies, mēs tiksimies kaut kur pie piramīdā un ļausim smagumam no sirds, tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Tad smiltīs izslīdēt kā zīda. Tad smiltīs izslīdēt.